Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā šonadēļ tiekas Latvijas vēstnieki, lai dalītos pieredzē, pārunātu ārlietu dienesta prioritātes un aktuālos uzdevumus. Rīgā ieradušies 45 Latvijas vēstniecību un pārstāvniecību vadītāji arī no Austrālijas, Indijas, ASV, Kazahstānas un citām valstīm, kā arī Baltijas kaimiņos esošie vēstnieki un mūsu pārstāvs Ukrainā, kur turpinās Krievijas izvērstais karš. Krievijas agresija ir mainījusi mūsu vēstnieku darbu ārzemēs, kur vēl vairāk jāiestājas gan par Latvijas interesēm, gan atbalstu Ukrainai. Mums no sev Amerikā, Baltijas valstīm kopumā jāpierāda. Visi zin, ka mēs atbalstam Ukrainu. Un tas, zināmā mērā, ir devis mums iespēju paplašināt to mūsu kontaktloku arī. Bet nu, tajā pašā laikā ir, protams, arī tās bažas, ko mēs cenšamies mazināt un teikt, ka jā, jūs iet blakus Krievijai, tur ir karš attiecīgi, līdz ar to jūs reģions varbūt nav drošs. Tas viens no tiem mūsu uzdevumiem ir pierādīt, ka mēs joprojām esam droši valsts investīcijām. Tas nozīmē arī, protams, sajust ikdienā šīs karadarbības sekas gan no drošības perspektīvas, gan no varbūt Moldovas ekonomikas svārīguma perspektīvas. Un tas, protams, nozīmē arī neapšaubāmi lielu, būtisku, fokusētu darbu ar Moldovas institūcijām, kā jūs teicu, skatoties, kur mēs kā Latvija varam palīdzēt Moldovai pārdzīvot šos visnotaļ nemierīgos laikus reģionā. Rīgā pat laban ir arī Latvijas vēstnieks Krievijā Māris Riekstiņš, kurš pēc ārlietu ministrijas lēmuma līdz 24. Februārim pārtrauks darbu Maskavā. Tāpēc to sauc par diplomātisko dienestu. Ja? Dažkārt cilvēkiem varbūt liekas nedaudz nu, tā virspusē vērtējot, nu jā, nu, diplomāti tas ir vairāk parkets vai šampanietis vai kaut kas tam līdzīgs, bet dienas nozīmē, ka tas ir dienas, ka tu esi vienā institūcijā, kur strādājot jābūt gatavām pildīt uzdevums, kāda ir valstī konkrētajā laikā, konkrētajā vietā. Jau vēstījām, ka solidarizējoties ar Igauniju, kam Krievija pieprasīja samazināt vēstniecības līmeni līdz pilnvarotā lietvežu līmenim, arī Latvija pieņēmusi šādu pašu lēmumu. Līdz ar to darbu līdz 24. Februārim pārtrauks gan Latvijas vēstnieks Krievijā, gan Krievijas sūtnis Rīgā.